Kāda varētu būt Latvija, ja to nebūtu okupējusi Padomju Savienība? Tas iespējams nevienam vien nāca prātā šonadēļ, kad savas valsts 100 pastāvēšanas gadus svinēja Somi. Somija pirms kara, tāpat kā mēs, tika dēvēta par Baltijas valsti. Taču Somi uzveica Padomju agresiju un tagad Somija ir viens no labklājības piemēriem pasaulē. Kas ir Somijas noslēpums? Par to Odita Krenberga sarunājās tiekoties ar kādu Latvijas un Somijas attiecībās ļoti īpašu ģimeni. Anna Žīgure ir pirmā Latvijas pēckara vēstniece Somijā un pirmā no Baltijas valstīm, kas akreditējās Helsinkos. Šķiet arī joprojām Somijā pazīstamākā latviete. Es biju diplomātiskā korpusa vecākā, visu Helsinkos akreditēto vēstnieku vecākā. Tātad, un tad prezidents Koivisto man uzlūdz uz deju, kas bija tāds ļoti negaidīts notikums, liels pārsteigums man un visiem pārējiem medijas ieskaitot. Manu seju zināja un Latviju zināja, nāca klāt un sveši cilvēku un teica, lai daudz un gadu Latvijai vēlam visu labu Latvijai. Tā, tas bija tāds ļoti, ļoti aizkustinošs brīži bija. Annas dzīvesbiedrs Juka Rislaki ir somu žurnālists, karikatūrists un grāmatu autors. Jukas ieskatā Somijas valsts pastāvēšanas ideja ir ļoti īsos vārdos pasakām. Kādreiz Somijas bijušais prezidents Mauno Koivisto intervijā Krievijas televīzijai to izteicis vispār tikai vienā vienīgā vārdā – izdzīvot. Worship, tas ir Somijas ideja. Plakus Krievijai. Somijas ideja ir... Kā var labi dzīvot tādā zemē, kur ir tikai purvi, ledus un tumsums un augstums? Kā var samērā labi dzīvot? Saistībā ar Somijas simtgadi visbūtiskākais, laikam, ko man gribas pateikt, ir tas, ka mums latviešiem Somija jau ļoti daudzus gadus, 100 un vairāk gadus ir bijusi kā ideālā Latvija, kurai mēs gribētu līdzināties. Par godu Somijas simtgadēji Annai nākus klajā grāmata, kur apkopots viss, ko latviešu prese rakstījusi par Somiem vairāk nekā 100 gadu garumā. Piemēram, latviešu ceļotāju iespaidi par Somu zemi. Somi ir spirkti, veselīgi, drukni, diezgan skaisti ļaudis, visvairāk gaišiem matiem. Vispārīgi varēja novērot, ka Somijas ierēdņi ieskat, ka viņi ir iedzīvotāji labā. Un tam dēļ, kur vajadzīgs, parāda savu izpalīdzību un izpild savu pienākumu, bet nevis apgrūtina iedzīvotājs ar priekšrakstiem un aprobežojumiem ik uz soļa. Zeme drūma, nabadzīga, bet iedzīvotāji turīgi, izglītoti, pārtikuši. Zādzības un laupīšanas Somijā notiek ļoti reti. Soma tīrība ir daudzināta, aprakstīt to nevar. Tā ir jāredz. Šī īpašība, cik var redzēt, ir pārgājusi Soma asinīs. Pavaicā vecam zemniekam, ar ko viņš lepojas. Ne ar saviem zirgiem, tīrumiem vai mājām, bet ar savām skolām un skolotājiem. Kas ir Somijas noslēpums? Manuprāt, tas ir patriotisms, neatlaidīgs darbs, izklītība, un sociālā garantija visiem. Vairākums no Somiem arī tagad maksā labrāt nodoklus, tāpēc, ka viņi zina, ka to naudu lieto godīgi, un kas no tās naudas būs labums visiem. Un par izklītību vajag arī teikt, ka tas ir pilnīgi bezmaksā. Skolas un universitātes ir bezmaksā un tā ir arī ēdienu skolās. Gan Juka no Somas skatpunkta, gan Anna no latviešu pamanījuši, cik vienoti Somas sabiedrība gatavojusies simtgadēji. Pateicībā neatkarības izcīnītājiem tūkstošiem talcinieku visā Somijā vija egļu vainagus ik vienam par valsts neatkarību kritušajam. Arī brīvprātīgie, kur pieteicās stāvēt godasardzē pie katra karavīra kapavietas un pirms tam arī vēl izzinot konkrētā kritušā dzīves stāstu. Helsinku centrālajā parkā izgaismojās 153 tūkstoši karavīru vārdu, bet valsts nākotnē neatkarības gadadienas bērnu fondam parlaments piešķīra 50 miljonus eiro ģimeņu labklājības un vienlīdzības veicināšanai.
Valsts prezidents Sauli Niiniste simtgades svētkus atklāja Helsinku tirgus laukumā rotātā ar 100 Somijas karogiem. Somijā jau izsens pierasts, ka uz svinīgo pieņemšanu tiek ielūgti visu sabiedrības slāņu pārstāvi un ik viens ar televīzijas starpniecību daudz stundu garumā var sekot visai norisei. Svētki tik svinēti viss caur valstī, gan darba vietās, gan krodziņos, gan mājās un esot izvērtušies par plašākajām svinībām, kādas Somi jebkad pieredzējuši. Somijas krāsās šonadēļ tika izgaismoti arī ap 50 slaveni objekti, dažne dažādās pasaules valstīs. Odita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.